Tuvākajās nedēļās dzirdēsiet daudz skaļu un populistisku solījumu, kā arī apgalvojumu, ka nekas Rīgā nav izdarīts. Es nesolīšu. Aicinu palikt minūti ar mani, lai dzirdētu, kas patiešām Rīgā ir paveikts. Sabiedriskā transporta jomā ir notikušas reāls pārmaiņas. Rīgas satiksme no gandrīz bankrotējušu uzņēmumu ir kļuvusi par stabilu un labi pārvaldītu Rīgas uzņēmumu. Ieviest QR kodu biļeti, kas ļauj ērti norēķināties par braucieniem. Samazināt mēneša biļetes cena no 50 eiro līdz 30 eiro un ieviest 90 minūšu laika biļeti. 50 vietās Rīgā uzlabot sabiedriskā transporta ātrums, un Barona ielā ievies zaļais vilnis tramvaju kustībai. Top sabiedriskā transporta mobilitātes punkti pie 15 dzelzceļa stacijām Rīgā. 5. un 7. tramvaju līnija pārbūvēts atbilstoši zemās grīdas tramvaju standartam. Šobrīd top 7. līnijas pagarinājums līdz Višķu ielai. Rīgā kursē jauna elektrobusi. Esam saglabājuši bezmaksas sabiedrisko transportu bērniem un senioriem, kā arī piešķīruši to cilvēkiem formas tārpos, piemēram, zemesargiem un karavīriem. Darba vēl ir daudz, bet izvēle ir jūsējā. Uzticieties tukšiem solījumiem vai vērtēt pēc padarītiem darbiem.